Labdien! Es esmu Ralfs Kokins. Šī būs pirmā lekcija par jaunās derības eschatoloģiju, jeb par jaunās derības mācību par pēdējām lietām. Ja mēs jautājam, ko tad jaunā derība māca par pēdējām lietām, kas mūs sagaida nākamībā, tad mēs varam izdalīt kādas četras lielas lietas, ja, kas ir kristīgās eschatoloģijas saturs. Ja. Tā pirmā lieta ir par nāvi un nāves pārdzīvošanu. Kas notiek nāves brīdī? Kā mēs varam saprast nāvi un kas seko pēc tam? Tā otra lieta, jeb tas otrs kristīgās eskatoloģijas elements, ko mēs atpazīstam Bībelē, ir dusēšana kapā, jeb laiks pēc nāves. Kā mēs to saprotam, ko tas nozīmē? Trešā lieta ir pēdējā, jeb pastarā diena. Jeb diena, kad Dievs pieliek punktu pasaules vēsturē. Ja? Šī pastarā, jeb pēdējā diena iezīmējās ar trīs lietām. Pirmām kārtām Kristus otrā atnākšana, otrām kārtām mirušo augšāmcelšana, ja? Un trešām kārtām pastarajā dienā notiek pēdējā tiesa. Ja? Ko tas nozīmē, ka dzīvie un mirušie tiek pulcēti mūžīgā Dieva priekšā un tiek tiesāti. Visi cilvēki tiek tiesāti. Ja? Un tālāk tad, no tiesas tur ir divi ceļi, divas iespējas. Viens ir mūžīgās dzīvības ceļš, un otrs, diemžēl, ir mūžīgā soda. Tas ir pazušanas, elles mocību ceļš. Ja? Tātad šīs lietas saistās ar pastaro dienu. Un ceturtais lielais kristīgās eskatoloģijas elements ir mūžīgā dzīvība. Mūžīgā dzīvība, arī jauna pasaule, jauna debes, jauna zeme un jauna Jeruzāleme. Ja? Tātad šie četri elementi, tātad nāve, pēcnāve, pēdējā diena jeb pastarā diena, un mūžīgā dzīvība, jeb dzīvošana. Ja? Un jāsaka ir tā uzreiz, lai tas būtu skaidrs, ka šie nav kaut kādi elementi, kur ir apskatāmi atsevišķi viens atrautībā no otra. Ja? Kristīgajā ticībā, kristīgajā mācībā visas šīs lietas vienmēr ir kopā. Ja? Jo kristieši uz tām skatās caur Jēzu Kristu, kristieši uz tām skatās Kristus sacītā, mācītā un darītā sakarā, un kristieši uz visām šīm lietām skatās no pestīšanas redzes viedokļa. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Ja? Ja mēs tagad aplūkojam katru no šiem četriem lielajiem kristīgās eskatoloģijas elementiem atsevišķi, tad mēs droši vien tad varētu sākt ar nāvi un tās iemesliem. Ja? Nāve, kāpēc ir nāve un par nāves pārdzīvošanu. Ja, ja mēs ielūkojamies jaunajā derībā, ja, uzreiz ir jāsaka tā, ka jaunā derība diezgan maz runā par nāvi. Ja, varbūt tas ir daudziem tāds pārsteigums būs, ja, kādreiz rodās taisni tāds iespējas, ka jaunā derība runā tikai par grēku nožēlu un tikai par nāvi un par miršanu. Un tad izveidojās šī populārā mitoloģija, ja tā diezgan stulba mitoloģija, ka kristīgā ticība ir raksturīga tādiem cilvēkiem, kur ir veci, kur ir slimi un kuriem jau jādomā ir pa nāvi. Ja? Tā tas nav. Jaunā derība un vispār Bībele kopumā ļoti, ļoti maz. Mums pat kādreiz gribētos, lai vairāk runā par nāvi, bet ar nāvi nav kaut kāda tāda lieta, ar kuru būtu jāņemās. Ja? Nāvi nav tā tēma, ar kuru būtu jānodarbojās teologiem, ja, ticīgajiem, ja, vispār cilvēkiem. Ja? Bībele nerunā par nāvi, Bībele daudz vairāk runā par dzīvi, par dzīvību, par mūžību, par Dievu, par mīlestību, par ticību, ja? Un tādām lietām. Ja? Vēl ir viena interesanta lieta, ja mēs skatāmies Bībelē, tad jaunā derība, ja, tieši tāpat kā vecā derība,
nerunā par nav vispārīgi. Ja? Tur ir vajadzīga kaut kāda veida konkretizēšana, ja? Precizēšana. Jaunā derība izšķir divas nāves. Ir fiziskā nāve, laicīgā nāve, un ir arī garīgā nāve, jeb tā mūžīgā nāve. Jāņa atklāsmes grāmata, trešā nodaļa, piemēram, saka, ka dzīvot šajā pasaulē, būt dzīvam šeit kādu laiku, tas galīgi nenozīmē to, ka mēs esam dzīvi Dieva priekšā. Ja? Tā tas nav. Piemēram, cilvēks var būt dzīvs šajā pasaulē, bet Dievā viņš var būt miris. Ja? Tāpat arī varbūt tas skanēs nedaudz dīvaini. Ja? Bet cilvēks var gulēt kapos, bet Dievā viņš var būt dzīvs. Ja? Un to viss izšķir piederība Kristum. Ja? Tās ir tās lietas. Ja? Un ja mēs domājam par nāvi, ja, kā mēs varam saprast nāvi, Svētie raksti saka viennozīmīgi, ka nāve ir grēka nopelns, bet Dieva dāvana ir mūžīgā dzīvība Jēzū Kristu mūsu kungā. Ja? Un šeit ir jāpaskaidro dažas lietas, jo šajā vietā izraisās visvairāk pārpratumu. Piemēram, cilvēki it kā nostāda lietas pretī vienu otrai un saka pagaidi. Ja tev ir mūžīgā dzīvība, kāpēc tad tu mirsti? Ja? Arī tu taču nomirsi reizi. Ja? Un kādreiz cilvēki jautā, nu jā, nu redziet, cilvēks ticēja, neticēja, tāpat nomir, ja? Nu kāda tad te var būt mūžīgā dzīvība? Ja? Jo ja Dievs mūs tāpat neizglābi no nāves, ja? Tāpat tās ir jāmirst. Ja? Bet redziet, ir tāds moments, ka ticība Kristum, Kristus sastapšana, ja, neatbrīvo mūs no fiziskās nāves, tāpēc, ka Dievs neatceļ savu likumu, ja, un Dievs neatceļ likuma pārkāpšanas sekas. Tāpat tās, ka fizikas likuma pārkāpšana parasti ir ar sāpīgām, ar katastrofālām vai pat ar traģiskām sekām, ja. Tieši tāpat arī Dieva likuma pārkāpšana, grēkā krišana. Atkrišana no Dieva, tā sekas ir nāve. Ja? Tātad ticība Kristum, mūsu reliģiozitāte, pat baznīcā iešana, mūsu sakramentu saņemšana, mūs neatbrīvo no laicīgās nāves, bet izglābi mūs no mūžīgas nāves un izglābi mūs no mūžīgas pazušanas. Ja? No nonākšanas mūžīgā elles sodā. Ja? Ir vēl viena lieta, ko jaunā derība pasvītro, un ko patiešām tur ir jāapdomājiet šīs lietas. Ļoti skaidri Bībele saka, ka nāve nav dabīga lieta. Ja? Tā nav dabas aprita. Ja? Tā nav dabas likumsakarība. Ja? Nāve nepieder cilvēka dzīvei. Nāve nav normāla. Nāvi nav jāpieņem. Nāvi nav jāsaprot, ar nāvi nav jākrāmējās, ja? Beidziet šo lietu darīt, ja? Bībelē tas ir viennozīmīgi, ka nāve ir kroplība esamības plānā, ja? Nāve ir nedabīga, nāve ir nenormāla, nāve ir patoloģiska parādība, ja? Kas parādās šajā esamībā līdz ar grēkā krišanu. Līdz ar būtņu atkrišanu no Dieva. Dievs šo pasauli tā nav radījis. Lai cilvēki ciestu, lai cilvēki mirtu, lai cilvēki piedzīvotu katastrofas, kataklizmus, ja? Ciestu zem netaisnību varām, ja? Zem dažādiem režīmiem vai arī nomirt. Ja? Dievs tā pasauli nav radījis. Ja? Tas viss ienāk esamībā līdz ar būtņu, atkrišanu grēkā, ja? Un tad nu tas būtiskākais, lielākais jautājums, ja? Un arī mūsu lielākā cerība, es tā pieņēmu, ja? Tā ir mana lielākā cerība, ja tā nav tava lielākā cerība, es nezinu, kā te šeit palīdzēt, ja? Tad arī nekādu mierinājumu tur nav, ja? Bet nu tā ir mana cerība arī, ja? Faktiski tas lielais jautājums ir par nāves pārvarēšanu.
par nāves pārvarēšanu, ja? Un mēs redzam, ka šis jautājums par nāves pārvarēšanu, par nāves pārdzīvošanu, ja? Vai es būšu vēl dzīvs pēc tam? Vai mēs kaut kur, kaut kad vēl satiksimies, ja? Ir arī skaistas dziesmas, vai mēs kādreiz satiksimies kristāla jūras krastos, ja, kaut kur, ja? Tas ir lielais jautājums, tas ir jautājums, kurš ir tik sens kā cilvēks, ja? Mēs redzam nāvē, ka kaut kas ļoti būtisks notiek ar cilvēku un ar visu cilvēku dzīvi. Es domāju, kamēr mēs esam dzīvi, mums pat lāgā nav priekšstata, ko nozīmē nāve, ja? Un ko nozīmē man dzīvam cilvēkam nomirt. Ja? Tad, kad nāve skar dzīvu būtni, ja? Tā kļūst par nedzīvu lietu. Ja? Kas ātri vien satrūd, iznīkst, izbeidzās. Ja? Tā pārmaiņa ir vienkārši dramatiska, ja? Šokējoša. Ja? Un senatnē tur bija dažādi ieskati, un dažādi risinājumi, un arī dažādas metodes visā senajā pasaulē, kā var būt mēģināt nodrošināt nemirstību. Ja? Tā piemēram bija tāds bija ieskats par dvēseles nemirstību, kurš nav gluži kristīgs un nav gluži bībeles ieskats, ja, mūžības sakarā, ja, tas ir arī, piemēram, par kaut kādiem garu vai dvēseļu pēcnāves mājokļiem, ja, par kaut kādiem dvēseles pārceļojumiem pēcnāves, par veļu valstību, vai arī par, piemēram, kaut kādu mirušo valstību, kurā cilvēks nokāpj, ja, vai arī, piemēram, par reinkarnāciju, par pārdzimšanu, atdzimšanu un tādām lietām, ja. Tik tālu, ja, tātad nāve ir reāla lieta, ja, tāpēc, ka Dievs neatceļ savu likumu un Dievs neatceļ sekas, konsekvences par likumu pārkāpumiem, ja. Tā otra lieta, tas otrs elements ir par dusēšanu kapā. Jeb kas tad notiek pēc tam, ja? Es esmu daudz mēģinājis domāt, es visas lietas līdz galam nezinu, ja? Teikšu atklāt, kā tas ir, man par nāvi man visas lietas nav zināmas, un arī Bībele skaidri tās lietas neatklāja, ja? Bet mēs varam no Bībeles vispārīgi saprast to, ka tad, kad cilvēks mirst, viņš nomirst pavisam. Un tas lielais jautājums ir tāds, vai tu sevi un savu dzīvi esi nodevis Dievu rokā, ja? Vai nu arī nē, ja? Bet mums ir visiem jārēķinās, ko Bībele mums atklāja, mēs nomirstam, bet Dievs mūs visus dzīvos un mirušos reiz pulcēs savā priekšā uz pēdējo tiesu, ja? Un tad nu tur būs tas, kas ir, ja? Tur nebūs iespējami vairāk labošanās, saprašana, tā tālāk, kas šajā dzīvē ir bijis, kas ir veidots, vai tu šeit esi ticējis vai neticējis, ja? Tam visam būs sekas tur, ja? Tiesas diena tikai konstatēs, ja? Un tad nedod Dievs, ja mums nebūs ticība Dievam, nedod Dievs patiešām. Es kādreiz iedomājos, ko es darītu, ja man nebūtu mani pestītāji. Ja man nebūtu Kristus, kurš būs tiesas dienā mans aizstāvs, mans advokāts, ja? Citādi, 100% man būtu milzīgs ziepes. Es neredzu nekādu iespēju, ka es varētu pārdzīvot, ja šo Dievu tiesu, ja? Bet par dusēšanu kapā tā ir viena lieta, ja? Tātad, kad cilvēks nomirst, ja? Un kad cilvēks ir mirs, ja? Jeb cilvēks atrodas gandrīz vai tāda letargiskā miega stāvoklī līdz tai augšām celšanas dienai, kad Dievs iejaucās pasaules vēsturē, Dievs augšām ceļ mirušos uz pēdējo tiesu, ja? Un tad notiek tiesa, tas nav tā kā, zin, tagad visi tie murgi par kaut kādām zombiju apokalipsēm un tā tālāk, ja? Nē, Dievs ceļ augšā vienam mērķim, lai noturētu tiesu par visiem, kas ir dzīvojuši, ja? Un tāpēc arī ir šie divas lietas. Nāve vienmēr ir nomiršana. Ja? Nedomājiet, ka tagad nekoncentrējieties uz tādām lietām, ka nāva būs tā, ka turpināsies man apziņa tā tālāk, tā var arī neturpināties. Ja?
jūs varat arī neko neredzēt un neko nepiedzīvot. Ja? Vienmēr ir tie jautājumi par klīniskām nāvēm. Es arī, piemēram, dienas laikā padomu armijā esmu piedzīvojis klīnisko nāvi. Ļoti sarežģītā, grūtā situācijā. Un es arī visu, ko tu redzēju. Ja? Un bija kaut kas no tās filmas, par kuru stāsta. Un es esmu ļoti interesējies par šo jautājumu. Es esmu lasījis visu iespējamo, ko es varu izlasīt, ja? No zinātniskās literatūras sākot un līdz pat tādai iedarbīgai ezotērikai. Un es esmu sapratis vienu lietu, ka es galīgi neesmu par to drošs. Es patiešām nezinu, vai tā ir patiesība, vai tā ir kaut kāda mana smadzeņa darbība, vai kaut kas cits. Ja? Tās nav lietas, uz kuru pamat es varu veidot kaut kādus savus priekšstatus. Ja? Un tāpēc mums jārunā par nāvi kā par... Pirmkārt, kā par nomiršanu, un otrkārt, kā par tādu letarģisko miegu līdz augšām celšanas dienai. Ja? Jautājums ir vienmēr tāds, ka cilvēkam tas liekas vissvarīgākais. Vai mana apziņa nepārtrūks? Ja? Vai mana apziņa turpināsies? Vai es turpināšu just, domāt, piedzīvot un tā tālāk? Ja? Es nezinu. Bībele arī to skaidri nepasaka. Patiešām, ja? Un ir jau, protams, visādi klīniski pētījumi, ja? Tie paši klīniskās nāves pētījumi, kas parāda, ka var būt, bet pārāk nevajadzētu sapriecāties par to, jo tās nav tās lietas, ko Bībele īpaši pasvītrot, ja? Jaunajā derībā, kaut vai Jāņa evaņģēlijā, tāds interesants rakstu vietas, Jēzus Jāņa evaņģēlija 5. Nodaļā, piemēram, runā par mirušiem, kas atrodas savos kapos. Arī viņi dzirdēs Dieva dēla balsi, un tie, kas būs dzirdējuši, tie nāks ārā, tur Kristus saka. Ja? Viņi celsies augšā dzīvībai. Ja? Un tur ļoti interesanti, ka tas kaps, tas kapa vārds, ja? Nav vienkārši kaps, tur ir lietots senajā grieķu valodā, senajos oriģinālu rokrakstos, papirusos un pergamentos, tāds grieķu vārds kā nemejon, ja? Tas nav tikai kaps, tā ir atmiņas, atcerēšanās, saprašanas vieta, ja? Mēs, protams, varētu, nu, tur ir visādas spekulācijas iespējams, ja, bet, nu, interesanti, ja, ka Bībeles tekstā ir šāds moments, ja, ka kaps būtībā ir atmiņu vieta, un atcerēšanās vieta, ja? Un tā, ja? Tāpat arī var izraisīties jautājums, kur tad paliek dvēsele, ja? Pēc nāves, ja? Un tur dažādi mēģinājumi bijuši atbildēt to, ko Bībele un ko jaunā derība ļoti skaidri neatbild. Piemēram, bijuši mēģinājumi kaut kādā veidā saskatīt un pamatot, ja, ka dvēsele uzglabājās līdz tiesas dienai, jo viņa ir kaut kādā veidā, viņa tomēr ir nemirstīga, ja? Bet tā nav mūžība, tā nenozīmē mūžīgo dzīvību automātiski, ja? Ka dvēsele iespējams uzglabājās miršanas vai nelaimes gadījuma vietā. Ja? Vai dvēsele kopā ar cilvēku atrodas kapā? Ja? Vai dvēsele ir kaut kādos debesu mājokļos? Ja? Kaut kādās pēcnāves uzturēšanās vietās vai uzturēšanās kambaros un tā, ja. Bet Bībele tieši par to neko nesaka, ja. Ja mēs ieskatāmies paša Kristus vārdos, ko vēsturiskais Jēzus ir mācījis, ja, piemēram, Kristus Jāņa evaņģēlijā, tur ir piefiksēta tāda Jēzus vārda, ka Jēzus saka, kas man tic, tas nenāks tiesā, bet no nāves jau ir iegājis dzīvībā. To arī pasvītro, piemēram, baznīcas dogmātīki, ja, ka ir cilvēki, kas var būt, ja, ir gatavi, ja, kuri tā dzīvojuši, ka viņi ir gatavi, ka viņi var iet pa taisno Dieva valstībā, savā ticībā, Kristus darba dēļ. Ja. Varbūt ir cilvēki, kas pa taisno nobrauc ellē, ja, to arī, tas arī nav izslēgts, ja. Vai arī cilvēki, kas nonāk kaut kur, kaut kādā šķīstītavā, kur pat tiešām var atcerēties, var kaut ko saprast un tādas lietas. Ja? Summējot to visu, mēs droši nezinām. Ja? Jaunajā derībā nav daudz runāts par nāvi. Vairāk ir runāts par Dievu, par dzīvību, par dzīvi,
par dzīvošanu, ja, par mūžīgo dzīvību, bet ne par nāvi. Ja. Viss, kas ir runāts par nāvi, ja, vai par pēcnāvi, ja, par nāvis pārdzīvošanu, tas ir tikai tādu mājienu veidā. Ja. Varētu sacīt tā, ka kad mēs nomirsim, tad mēs to redzēsim. Ja, tā būtu vissaprātīgāka atbilde. Ja. Bet vēl ir tāda lieta jāpasvītro, ka piemēram evaņģēliskā ticība nepasvītro kaut kādu šķīstītavu. Ja. Kāpēc nāves dvēseli nonāk šķīstītavā? Ja. Tāpēc, ka viss uzsvars tiek likts uz Jēzu Kristu un uz Kristus darbu. Ja. Ar kura taisnību, ja, mēs varam parādīties Dievu priekšā, ja, un iemantot mūžīgo dzīvību. Ja tik vien mēs ticam, un ja tik vien mēs savā zemes dzīves laikā patiešām esam piederējuši viņam. Ja, arī bijuši draudzē un tā. Ja. Un, protams, tur var izraisīties ļoti daudz dažādu blakus jautājumu, piemēram par laika relativitāti, ja? Piemēram, Kristus vārdi, ja? Viss, ko mēs zinām par laiktelpu. Ja? Varbūt mirušiem cilvēkam augšām celšanās, ja? Un mūžīgā dzīvība vai nobraukšana ellē notiek tūlīt pēc nāves. Ja? Varbūt tas ir tā, ja mēs to nezinām, ja? Ko nozīmē šī laika relativitāte. Ja? Dievam viena diena, Dievam tūkstoši gadi ir kā viens acu mirklis, ja? Un tādas tās kategorijas ir, ja? Tāpat arī Bībele mums pasvītro to, ka nāves vienmēr skar visu cilvēku, ja? Mums ir ļoti grūti to iedomāties, ja? Piemēram, tradicionālā kristietība kopš pirmsākumiem ir pasvītrojis arī nāvi kā guldīšanu zemes klepī, ja? Kā adusēšanos, ja? Un tāpēc arī, piemēram, ļoti diskutables jautājums kristīgajā ticībā ir par kremāciju. Ja? Tas nav viegli atbildāms jautājums. Ja? Protams, Dievam ir spēks augšām celt pilnīgi no pīšļiem, no putekļiem, no nekā. Jo mēs visi paliekam ierakstīt neizdzēšam Dieva atmiņā. Ja? Bet tāpat laikā vai vajadzētu kremēt? Es lāgā nevaru atbildēt šo jautājumu. Man drīzāk šķiet, ka varbūt tomēr nē. Ja, jo, piemēram, mēs skatāmies arī vecajā derībā, viss šī bibliskā ticība ir tieši abedīšana zemē augšām celšanās dienai. Ja. Un tā pēdējā, trešā lieta šajā lekcijā, nākošajā lekcijā mēs turpināsim tālāk, ir par pastaro dienu un par pastaro tiesu. Ja. Ar to ir domāta diena, ka Dievs pats iejaucis pasaules vēsturē un pieliek vēsturei punktu. Ja? Tad notiek pēdējā tiesa, kad dzīvie un mirušie, ticīgie un neticīgie, jeb kādu ticību pārstāvi, tiek pulcēti paša vienīgā dzīvā svētā taisnā Dievu priekšā. Ja? Un katram cilvēkam, katrai būtnei ir jāatbild par savu dzīvi un rīcību. Ja? Un svētie raksts saka, tā būs, cilvēki parasti baidās no nāves, ja? Bet tas, ko mums atklāja Bībele, ka drīzāk būtu jābaidās no pastarās tiesas, ja? Jo Bībele saka, ka tā būs visbriesmīgākā, visšausmīgākā diena visas esamības vēsturē. Tāda diena nekad vēl nav bijusi, ja? Un tādas dienas arī nekad visā esamībā vairs nebūs. Ja? Briesmīgi ir krist dzīvā Dieva rokā, saka svētie raksti. Ja? Kāpēc tas tā ir? Tāpēc, ka tā Dievs ir svēts un Dievs ir taisns. Dieva priekšā pilnīgi nekas nav noslēpjams. Ja? Mēs pat varam paši sev visu ko iestāstīt un tik daudz strādāt ar sevi, ka mēs slikto un nepareizo savā dzīvē saucam par labu un pareizu un atrast visādu veidu attaisnojumus. Ja? Un kur nu vēl mēs varam savus ļaunās puses diezgan veiksmīgi noslēpt arī no citiem cilvēkiem, bet no Dieva absolūti nekas nav noslēpjams. Dievs redz un zin pilnīgi visu. Ja? Un tāpēc tā būs briesmīgākā diena visas esamības vārdā. Ja? Un šeit šajā pasaulē nav taisnības,
Nekad nav bijusi taisnība un arī nekad nebūs šajā pasaulē pilnīga taisnība. Bet Bībele saka, ka Dievs esamībā pilnīgu taisnību, absolūtu taisnību iedibinās tieši caur šo pastaro, jeb pēdējo tiesu. Ja? Un tiesas kritērijs būs viņa likums. Ja? Cilvēki tiks tiesāti pēc saviem darbiem. Ja? Un šeit ir pasvietrota būtība. Ja? Nevis ārēji, formāli, ja? Ko mēs tēlojam, ko mēs izrādām citiem, ja? Bet kādi mēs esam bijuši kā cilvēki. Ja? Pēc sirds, pēc būtības. Ja? Šeit ir jautājums, kā mēs esam to Dievu likumu pēc būtības izpildījuši, kādi mēs esam bijuši kā cilvēki. Vai mēs esam bijuši labi kā cilvēki. Ja? Un tā galvenā lieta būs tāda, vai mums ir Kristus. Vai mums ir Kristus kā manas dzīves kungs un kā manas dzīves glābējs. Ja? Jo, ja man ir Kristus, viņš būs aizstāvis, ja? Advokāts. Mūžīgā taisnā svētā Dieva priekšā, ja? Un viņš būs tas, kas teiks, ja tik vien es ticu, ja? Ja tik vien es savā zemes dzīves laikā būšu ticējis viņam un apliecinājis savu piederību viņam, ja? Arī praktiskā veidā, ja? Kristus ir cietis un miris par mani, ja? Manā vietā, ja? Viņš ir izcietis manu sodu, ja? Man paredzēto sodu par maniem grēkiem, es varu dzīvot, ja es ticu Kristum, es nenonākšu nāvē, ellē un pazušanā, ja, bet es aiziešu mūžīgā dzīvībā Kristus darba, Kristus nopelna dēļ. Ja, bet to ir ļoti svarīgi saprast, ka nav tā, ka mēs parādīsimies Dievu priekšā, lai mēs visi, neatkarīgi no tā, kā mēs esam ticējuši un dzīvojuši, lai mēs visi dzīvotu mūžīgi un atkal satiktos mūžībā un viss būtu labi un skaisti. Nē, mums ir jāsaredz ļoti skaidri, ka no pastarās tiesas tālāk iet divi ceļi. Viens ir mūžīgās dzīvības ceļš, ja mums ir Kristus, ja mēs ticam Kristum, ja mēs viņu esam pieņēmuši kā kungu un glābēju, ja mēs esam praktiski, reāli viņam piederējuši, ja, un otrs ir elles, mūžīgā soda un pazušanas ceļš. Diemžēl, ja. Šīs ir tās svarīgākās lietas pirmajā lekcijā par kristīgo eschatoloģiju. Paldies jums! Ar Dievu palīgu uz redzēšanos.